Re, viss ēters ir te! Nu ko, šodien ir 7. decembris, un jau pēc pāris dienām Latvijas Leļķa teātra skatītāju vērtējumā nodos divas pirmizrādes, kas rudens periodā tapušas par spīti mājasēdēm un arī citiem ierobežojumiem. Un par radošajiem procesiem šorīt mēs sarunāsimies ar Latvijas Leļķa teātra aktieriem Kristīnu Vāršu, Arnītu Jaunzemi un Pēteri Galviņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jūs redzēt? Nu, tagad jāsaka, mēs neesam... Četratā esat ieradušies. Kas mums ir pievienojis, Kristīna, es jau nojaušu. Sunīte Soņa. Sunīte Soņa un arī gudrā Sunīte Soņa. Tāds ir pirmizrādes nosaukums, kas gaidāms jau 10. decembrī. Nu, Kristīna, varbūt pastāstiet, kas tad ir Sunīte Soņa, kāds ir tās raksturs, ko tā dara izrādē? Tā, nu, mums pamatā ir Andreja Usačova grāmata par to gudro Sunīte Soņu. Un vienīgais mēs bišķiņ, nu, pamainījām. Mēs esam pielāgojuši to stāstu. Skatavē, jā. Un mūsu Sunīte Soņa, nu, man liekas, ka viņa ir tāda kā trīsgadīgais bērns. Viņa ir tikpat interesēs par visu, kas ir apkārt, par pasauli. Viņa ir interesants pilnīgi viss, un viņa katra diena ir pilna ar piedzīvojumiem un atklājumiem. Bet vai šos piedzīvojumus arī tā tečam nāks izbaudīt, vai tomēr tur arī kādas šķēršļi rodas? Nu, protams, protams. Kā jau dzīvē? Kā jau tikai dzīvē. Šķēršļi gan drīz. Kas tad vēl? Nu, tur stāsts jau mums, tā atšķirība varbūt no tās grāmatas ir tāda, ka ja Usačovam darbojas tieši sunītis, Sunīte Soņa, tad mums principā darbojas meitene, kura... Mm-hmm. Rotaļājas un spēlējas ar savu rotaļlietu, kas arī ir tad šis te sunītis. Tā kā mums sanāk tādus divos plānos tā darbība, gan man kā tēvocim, jā, un tā kā teikt radiniekam es caur šo te suni rakstu stāstu principā un veidoju attiecības ar savu, nu, tā tad, tādu radinieci, meitiņu. Jā, izrādē pašiem mazākajiem, protams, arī lielajiem. Dziesmas arī būs? Būs. Jā, dziesmas ir gana daudz. Gan arī katram notikumam veltīta dziesma. Dziesma autors ir Mikus Frišfelds ar savu mūžam humoristisko gan mūziku, gan arī tekstiem, dziesmu tekstiem. Un vēl piebilstot pie iepriekš runātā, tas stāstu apakšnosaukums ir labas uzvadības noteikumi maziem sunīšiem. Un līdz ar to, nu, tas ir arī tā kā mazliet atslēgas vārds šai izrādei, jo katrs šis stāstiņš, viņš iemāca kādu labas uzvadības manieri, kādu kā uzvesties vai ko darīt vai ko nedarīt attiecīgā situācijā. Nu, protams, caur suni, bet, protams, domās, tas ir mazajiem bērniem, vai ne? Jā, nu, sunīte Soņa. Tēvots, kas jums par tēlu izrādē? Nu, es esmu kaimiņiene maikalpotāja, kura būtībā, nu, arī tāda guvernanta varētu teikt, kas arī palīdz pieskata un audzina sunīti, meitiņu un droši vien pašu rakstu. Tēvots. Arī tēvots atzinās. Tā kā tā. Labais tēls. Kā vispār šobrīd ir radošajiem procesiem teātri ir? Kā jūtas kolektīvs, kā dzīvo, kā strādā, kā tā ikdiena rita? Mēs šobrīd esam ļoti priecīgi, ka mēs nu jau varam atkal tikties ar skatītāju. Jā, nu, tā ir laikam tā galvenā ziņa. Jā, nu, tas, nu, es nezinu, vai kur jaunu kāds, ko no teātra var pateikt šajā jautājumā. Protams, ka visiem gribas spēlēt nevis iekšējās pirmizrādes, kā mums diemžēl sanāca arī šo izrādi, bet no skatītājiem, jā. Kāda bija pirmā sajūta, tad, kad bija tā pirmā izrāde, kad tiešām atkal skatītāji varēja būt zālē? Nu, kā, nu, aizkustinoši, nu, ko var teikt, nu, tad, kad tu iznāc arī, nu, kā teikt, paklinīties, vai pat vispār pirms iznākšanas uz skatuves, sajūta ir tāda, ja maldos, arī tā kā pirmā izrāde bija Karlsons lielā zālē, un tad ir tāda sajūta, ka cilvēki jau ir gatavi jau aplaudēt par to, ka vienkārši tu iznāc uz skatuves. Nu, varēja jūs tā, ka skatītāji ir noilgojušies pēc tās tikšanās, tāpēc kā mēs aktieri trapusēji strādā. Es ļoti gaidu tieši pirmizrādi ar skatītājiem, jo izrādes jau ir bijušas, bet kā būs tieši tā pirmizrāde? Tā man būs pirmā pirmizrāde pēc, nu, ar skatītājiem pēc lielā pārtraukuma. Jā, tas 10. decembrī. Nu, minējāt, dziesmas būs. Es saprotu, ka šodien ar kāda dziesmiņa ir, jā? Jā,
Ko tad dzirdēsim? Nu, mēs jau varbūt gluži kā opera dziedātāji, mums būs palīdzība. Ja, tur es tā kā arī izrādē, ņemot vērā to, ka ir diezgan daudz tos darbību un arī ar lelēm ir jāstrādā. Mēs ne visur, ne vienmēr, bet mēdzam izrādēm arī likt. Tā kā balsu ierakstu, un tad šoreiz mēs arī izšļūksim šādā variantā. Tur ir dziedāsim līdzi. Praktisks pamatojums tam, ka brīžiem uz skatuves leļu ir vairāk nekā aktieru, ja? Un tad vienkārši katrai lelē vajag savu balsu, un tāpēc mums nākas drusciņi pašmaukties un iedziedāt šādas balsu. Tas jau viss piedienās. Nu, jā, nu, ko? Varam lūgt mūzikas studijā? Jā, varam lūgt. Bez manis nebūtu viņa grāmatā. Lūk tā, es bez Soņas, nu nekā. Viņa ir mana iedvesma, bez viņas nebūtu mana grāmatā. Lūk, Soņu meitene, atapīgā mazā Soņa. Ja ar viņu gribi satikties, grāmatiņas lasīt mācies. Lūk, suņu meitene, atapīgā mazā Soņa. Ja ar viņu gribi satikties, grāmatiņas lasīt mācies. Tur izlasīsi tu, kā viņai gadījās, kad viņa vienreiz pazaudējās. Un pēc tam viņa adresi atcerējās un vēl daudz ko noderīgu iemācījās. Ka nevajag degunu rozetē bāst. Ja šķaudi, tad mutautiņš jāliek vienās. Ja satiec kādu, tad jāsasveicinās. Ja dodies prom, tad jāatvadās. Un par paldies, tur arī vēl bija kaut kas. Lūk, suņu meitene, atapīgā mazā Soņa. Ja ar viņu gribi satikties, grāmatiņas lasīt mācies. Lūk, suņu meitene, atapīgā mazā Soņa. Ja ar viņu gribi satikties, grāmatiņas lasīt mācies. Grāmatiņas lasīt mācies. Grāmatiņas lasīt mācies. Bravo, es dziedāju līdzi, domāju, ka arī skatītāji noteikti dziedās līdzi pirmizrādē. Noteikti novēlam Soņai, lai tiešām neizdodas neapjuktajā dzīves piedzīvojumu izpētē. Sarunāts, Soņa? Jā! Nu, redz! Un 10. decembrī droši vien būs brīnišķīga pirmizrāde. Vēl mēs varam piebilst, ka tā nav vienīgā pirmizrāde. 12. decembrī ar Edgaru Niklasonu ordināli darbām Katliņu pauris skolas vecuma bērniem būs pirmizrāde. Tā kā tiešām radošs process jums un citiem teātra aktieriem. Sirsnīgs paldies, ka šorīt bijāt pie mums. Atgādināsim skatītājiem, ka remonta, tātad teātra ēkas remonta laikā izrādes notiek Latviešu biedrības namā. Jā. Tā kā, jā, Soņa piekrīt. Tā kā 10. un 12.